Jauno māmiņu vidū ir daudz māmiņas, gan studentes, gan tās, kuras atsāk darbu jau pavisam drīz. Šajos gadījumos var noderēt piena bankas veidošana. Par to, kā to darīt, skatieties jau mūsu nākamajā sižetā. Dartai ir 2 mēneši, un šobrīd mēs iepazīstam, kā ir būt mammai un kā ir būt meitiņai. Mums iet ļoti labi, mēs citīgi staigājam un izbaudam laiku kopā. Piena banka ir vajadzīga, lai Dārta varētu palikt mājās, kamēr es pabeidzu studijas. Tajā laikā, kad es atgriezīšos universitātē, Dārtai būs pusgads. Piena banku es plānoju veidot jau no šī brīža, lai pēc iespējas vairāk nodrošinātu viņai pienu un zinātu, ka viņai būs vienmēr. Bet ja tiešām mamma plāno studēt strādāt, tad var sākt atslaukt pamazām to pienu un uzkrāt viņu. Labāk to darīt rīta stundās, tāpēc, ka tas ir saistīts ar mūsu prolaktīnu ciklu diennakts. Augstāks viņš ir rīta pusē, un arī rīta pusē mamma izgulējusies arī jūt pilnākas skrūtis. Var vienkārši vienreiz atslaukt abas skrūtis, un to iegūto pienu daudz, un mēs ieliekam leduskapī pēc tam saldētavā. Vispār istabas temperatūrā piens droši var stāvēt 5 stundas līdz pat 7 stundām, leduskapī var stāvēt 5 dienas līdz pat 7 dienām, un saldētavā droši 6 mēneši un līdz gadam. Bet ja mēs plānojam viņu sasaldēt, to labāk viņu neturēt ilgi leduskapī, uzreiz pārlikt saldētavā. Bet ja mēs veidojam piena banku un jāatslauci regulāri, tad, protams, ka piena pumpītes pat elektriskais noteikti viņš būs ērtāks, jo tas būs vieglāk. Pumpi salikt bija ļoti viegli un ļoti forši, ka uzreiz var atslaukt jau maisiņā. Un pēc tam maisiņam var pieskrūvēt knupi un barot uzreiz no maisiņa. Forši ir dažādi režīmi, un jo lielāks tas režīms, jo var redzēt, ka labāk uzreiz sāk tecēt piens, un kad viņš uzreiz var vieglāk atslaukt. Var arī redzēt, cik ilgi tiek atslaukts piens. Pavisam neilgā laikā ir jau gandrīz pilns maisiņš. Ja mamma strādā no paša agrīnā bērnu vecuma, tad ir svarīgi atslaukt pieniņu arī darba stundās. Ja viņa visu dienu ir prom no mājām, iespējams vismaz 2 reizes darba dienas laikā viņa to pieniņu atslauks. Ļoti labi, ja darbā būtu leduskapis, kur viņu noglabāt. Ja tāds nav, var ņemt līdz mobīlo leduskapi ar sasaldējumiem konteineriem un atnākot uz mājām uzreiz to pieniņu vai nu atstāt nākamajai dienai bērnam leduskapī, ko viņam iedot, vai nu uzreiz nolikt saldētavā. Šeit mums noteikti noderēs piena pumpītes. Parši, ka pumpas ir bezvada un var atslaukt pienu jebkurā vietā. Galvenais ir neaizmirst uzlādēt. Pumpas ir kluss, ērts un daudz labāk lietojums nekā rokas pumpas. Atkausēt pieniņu labāk būtu leduskapī, izņemot viņu 24 stundas pirms no saldētavas. Ja nav laika, var arī siltā ūdens peldē. Tāpat kā arī sildam pieniņu pirms dot bērniņam siltā ūdens peldē, nevajadzētu siltā ūdens peldē būt pārāk karstai, tik cik roka cieš, kā es vienmēr saku, tas ir apmēram 40 grādi, tad pieniņš maksimāli saglabā visas savas vērtīgās īpašības. Un pārbaudīt varam uzpilināt sev uz apakšdēlu, šeit no iekšpuses mums ir jūtīga āda, sajūta jābūt neitrāla. Ja mēs jūtam, ka pieniņš silts, tas nozīmē, ka mēs viņu pat daudz sasildījām, ja? Jo tā jau viņam jābūt ķermeņa temperatūrā 36 grādi. Atkārtoti nedrīkst sasaldēt, atkārtoti nedrīkst sildīt. Tāpēc, ja pieniņš ir atkausēts, viņš ir jāizlieto 24 stundu laikā. Ja viņš jau bija uzsildījis un pieņemsim nesanāca iedot bērniņam, dažas stundas viņš vēl var stāvēt, gaidīt, bet otrreiz nesildīsim, dosim bērnam istabas temperatūrā. Atsākot studijas, varēšu pumpu ņemt līdzi un atslaukt arī universitātē.